es vairāk gan šo te svētdienu uzskatu par to, ka mums vairāk jādomā par upurēšanas būtību. Upurēt, ko nozīmē. Kā te šodien vada to? Tur kaut ko iekšē? Bet es varu palūkt Edvardu. Man esmu saka tulkot šodien. Bet Edvardu patulkot. Es stāvēšu šī pusē, ja? Lai būtu viss kā vajag. Tad mēs runāsim par svētībām. Mēs runāsim par svētībām, par atvērtām debesīm. Atvērts debesis. Mums patīk atvērts debesis, ja? Bet kas atvērs mums šīs debesis? Kas? Ieslēdz mikrofonu. Halleluja, slava Tev, Kungs. Mēs Tev pateicamies, Kungs, mēs Tev slavējam. Halleluja. Мы будем говорить о благословении, о сущности благословения. Jā. Mēs dziedām brīnišķīgu dziesmu. Мы пели чудесную песню. Lai atverās debesis un izlīs svētība lietus. Пусть откроются небеса и зальется дождь благословений. Mums ir katram savu saprašanu par to. У нас у каждого есть свое понимание об этом. Viens redz ledus skapi skrīt lejā. Кто-то может видеть холодильник опускается с неба. Es varbūt redzu, ka es ceļoju uz Jeruzalemi. Может, я вижу, что я в Иерусалим еду. Kādam citam jauns dzīvoklis. Kamuto может быть новое жильё, новая квартира. Kādam jauna darba vieta ar lielāku algu. Kamuto рабочее место с большей зарплатой. Kāds redz venam jaunas kaut kādas drēbes, ka tu ej pa veikaliem un pērc. Un tā ir tavs svētība. Может кто-то видит своё благословение в том, что ты идёшь в магазин и покупаешь одежду себе, которая тебе нравится. Kāds cits pērk jaunu gitāru. Кто-то купит новую гитару, кто-то барабаны. Ну, kas tev tāds? Tu tā ir svētība. Что это для тебя, что это благословение? Saprot, Dievs visu mums var iedot. Понимаешь, Бог может все нам дать. Pilnīgi visu. Совершенно все. Pat tik tālu, ka cilvēkiem aug kājas garākas. Даже до того, что у людей ноги вырастают длиннее. Kam ir viena bijusi īsāka. Когда одна короче была. Cilvēks bija sakls, viņš to predzīgs. Человек был незрячий, он становится зрячим. Cilvēks ir piedzimis akls. Человек родился слепым. Mūsu brālis Makarenko, Dmitrijs brauc pa pasauli un cilvēki, kas nav bijuši redzīgi, kļūst redzīgi. И наш брат Дмитрий Макаренко езжает, разъезжает по миру и молится за людей, которые были слепыми, становятся зрячими. Nedzirdīgie sāk dzirdēt. Глухие начинают слышать. Kas negāties sāk staigāt. Которые не ходили, начинают ходить. Tur ir viena lieta. Но там есть одна вещь. Viņš cenšas, lai debesis būtu vaļā. Он старается, чтобы небо было открытым. Viņš sevi ir atdalījis priekš Dieva. Он себя отделил для Бога. Un viņš sevi ir ziedojis kā upuri. Он себя же пожертвовал как жертву. Un debesis ir vaļā tur, kur viņš ir. И небеса открыты там, где он viņš есть. Viņš ir ļoti perfekti, viņš ir šajās ziedojuma lietās un desmās tiesas lietās. Es domāju, ka viņš pat noteikti vairāk ziedo nekā desmoties. Tas noteikti vairāk. И он очень старается соблюдать это всё десятину приношения Богу. Bet pat ja mēs visus likumus ievērot. Даже если мы соблюдим будем соблюдать все законы. Kas cilvēkam praktiski nav iespējams tomēr. Которые, если посмотреть человеку не совсем возможно. Tad tomēr Dievs saka, es gribu, lai tu ar mani sarunājies. Но Бог говорит тогда, я хочу, чтобы ты со мной все-таки разговаривал. Lai es tev varētu vadīt. Чтобы я мог руководить тобою. Jā, man ir likumi. Да, у меня есть законы. Bet es gribu ar tevi kopā iet caur šiem likumiem. Es tev gribu iepazīst. Я тебя хочу познакомить с этими законами и вместе с тобой проходить через них. Cilvēks domā, ka Dieva likumi kaut kas tāds barks. И люди думают, что Божьи законы – это что-то такое очень строгое и ужасное. Bet tie ir vienkārši tie, kas mūs pasargā. Но это просто законы, которые нас охраняют. Lai mēs varētu labi aiziet uz saviem dzīves mērķiem. Чтобы мы могли пойти на цели нашей жизни. Jo mēs bieži ejam pa citiem ceļiem, jo mēs esam kā tumsā, mums nav saprašanas, kāpēc mēs dzīvojam. Мы ходим часто по другим путям, которые ходим по тьме. Dmitrijs Makarenko, viņš ļoti grib redzēt, viņš saka, Dievs, es gribu redzēt, kā tu dziedini.
И Дмитрий Макаренко, он говорил: "Я хочу видеть, как ты исцеляешь". Viņš tic, ka Dievs var dziedināt. Он верит, что Бог может исцелить. Mums reizēm ir tā, ka mums gribas, lai kāds cits tic, ka var dziedināt. Ja? Нам хочется, что кто-то другой верил. Un mēs tā kā paliekam tajā ticības zonā, kas bija. И что мы остаёмся на том уровне веры, который был, и что мы хотим, чтобы кто-то другой верил за нас. Знаете, когда мы всевыраг, когда мы сакам устицеться? Знаете, когда мы начинаем доверять само больше? Тот, когда мы сесем ар каду, пишем я человекс тас будет, я? Пенемся человек. Если это человек, например. Тот мы мус ар виņu jābūt vairāk kopā, ja? Нам надо больше быть с ним вместе. Tu ar viņu iepazīsties vairāk. Ты с ним знакомишься ближе. Un teiksim, manā dzīvē arī cilvēki, kurus es pazīstu. Есть люди, которых я знаю в моей es жизни. Cienu viņus, я их уважаю. Es viņus mīlu, я их люблю. Bet kopā izlūkos es ar viņiem neietu. Но вместе на разведку с ними не пойду. Kāpēc? Почему? Viņi vienmēr no ceļa kaut kur noiet nost. Они всегда где-то с пути уходят. Viņi vienmēr ir kaut kāds savas ambīcijas. У них есть всегда какие-то свои амбиции. Un uz kopīgu mērķi viņi nespēj ilgi iet. И на общую цель они не способны долгосрочно идти. Un es nezinu, vai viņi man nepametīs pusceļā. Я не знаю, не оставят ли они меня на полпути. Manā dzīvē ļoti daudzi mani ir pametuši šajā ceļā, ko es eju. В моей жизни меня многие оставили в этом пути, которым я иду. Un man bieži ir nācies teikt: "Dievs, palīdzi man palikt pie tava ceļa". И мне приходилось часто говорить: "Бог, помоги мне остаться на твоём пути". Tāds ir cilvēks. Такой человек. Bet mums ir dots svētais gars, kas palīdz, ja tu lūdz. Nu, nam dan Duh Svetoj, kuri pomagaet, ja tu molies. Un viņš palīdz mums šajos likumos ieiet, nu, savādāk nekā ar pātāku, saprot? Un pomagaet nam zaiti v eti zakoni podru inače, čem через кнут. Ja tu bieži, ja tu būs vairāk kopā ar tiem cilvēkiem, kas tic. Если ты будешь больше с теми людьми, которые верят, общаться. Kuri runā par šiem brīnum lietām. Которые говорят об этих чудесах. Kuri ir redzējuši Dieva brīnumus. Которые видели чудеса Божии. Tad ticība pieaug, debesis vairāk atverās un patiešām Dieva vara sāk darboties. Возрастает и небеса открываются и начинает это всё действовать. Un tie, kas bija sestdien uz Mārķa Jensīša dievkalpojumu, ja? Tie, kuri bija na служении Мартиса Jensītis. Jūs tur to manējāt no tā. Вы это заметили. Mārcis arī tic. Mārcis тоже верит. Ka Dievs daudz ko var, jo viņš ir piedzīvojis daudz ko. И он верит, что Бог многое может, потому что он сам многое пережил. Viņam apkārt ir kaut kāds komandas locekļi, viņi bieži runā par to, ko Dievs ir darījis. У него есть рядом команда, с которыми они разговаривают и говорят о том, что Бог сделал. Bet es zinu, ka Mārča komanda ir ļoti nopietni stingri noteikumi. Я знаю, что у Мартиса в команде есть очень сильные, строгие Diemžēl, pie mums tādi nav tik правила. Diemžēl, pie mums nav tik stingri. К сожалению, у нас не такие строгие Lekin правила. Lekin par mani arī saka, ka es arī esmu tāda mācītāja, kas, nu, tur. Bet es neesmu ne tuvo, ka Mārcis. Но я не близко, как Мартис, не столь строгая. Ja? Un es zinu, ka šitā Dmitrija Makārenka komandā tur arī ir stingri noteikumi. И также в команде Дмитрия Макаренко есть строгие тоже Kādi правила. Noteikumi? Какие правила? Turēties pie Dieva ceļa. Держаться на пути Божьем. Не отпалить, не ноет на виня. Не отставать, не уходить с этого Дарит пути. Дарить весу, лет идти пьяуг. Делать все, чтобы вера возрастала. Отдалить свою лайку. Отделять свое время. Велтить лайку, лет идти пьяуг. Отделять время для того, чтобы возрастала вера. Калпот цитим, рунат по шо тицип цитим. Служить другим, говорить о вере другим. Varbūt iet uz slimnīcu, viss kaut ko darīt. Может идти ko в больницу, что Бог скажет делать, то и сделать. Отделить себе Девам. Отделить себя для Бога. Отделить себе Девам. Отделить себя для Бога. Ну, весь vienkāršākais, godīgi sakot, отделить десно ties. Самое простое это отделить десятину, это самое простое. Ja tu nevar отделить šos papīriņus no sevis. Если ты эти бумажки не можешь отделить от себя. Kurus tu izlasi Bībelē, ka tie nepieder tev. Которые ты читаешь в Библии, что это не принадлежат тебе. Tad kā tu varēsi savas dzīves dienas kaut kāds atdalīt Dievam? Как тогда ты какие-то вещи из своей жизни сможешь отделить? Тебе никогда не будет лайка. Тебе никогда не будет времени. Ir kāda laba grāmata iznākusi. Есть такая хорошая книга. Милс Ховардс Дакс, man liekas, tā viņa sauc. Un viņš raksta par cilpām, kā velns noķer cilvēkus, lai viņi netiktu uz priekšu. Дак Ховард Милс, он пишет о
петлях, как дьявол ловит людей. Ziniet, kā viss, kas ir viena no pat pirmām cilpām un visprimitīvākajām? Kakāja samaja primitīvnaja, samaja pirmaja petļa? Ka mēs samainam prioritātes. Kad mēs miņājam prioritēti. Nevis mēs sakām, Dievs, tu esi pats galvenais manā dzīvē, bet realitāte tā nav. Мы говорим, как бы Бог ты самый главный в моей жизни, но в реальности это не так. Un mēs sakam, mēs tev ticam, bet realitātē tur dari citādāk. Мы говорим, что мы верим тебе, Бог, но мы делаем реальности по-другому. Ja mēs nedarām pēc ticības. Если мы не делаем, не поступаем по вере. Dievvārds saka, tas ir grēks. Бог, Божье слово говорит, это грех. Kas ir grēks? Что это грех? Aiziet garām savas dzīves mērķiem, iet pa nepareizu ceļu. Это промахнуться мимо своей жизненной цели, это идти по другому пути. Tu neej uz mērķi, tu ej kaut kur citur. Ты не идёшь на цель, ты идёшь куда-то в другое место. Bet vienīgais patiesais ceļš ir Kristus, bez viņa nevar aiziet uz pareizo vietu, saprot? Но единственный настоящий путь это Христос, и без него никуда не уйдёшь по правильному пути. Atgriezīsimies varēs pie šīm atvērtām debesīm. Vērņomsie, ka tiem atkrītiem nebesām. Kristus upurēja sevi. Hristos sebe pažertvāl. Atvērās debesis. Atkrīlas nieba. Dievs kaut ko tādu izdarīja. Bogs izdēlā štota takoje. Kas tā kā ārēji nav redzams. Što kā bi snaruži nevidna. Bet vairāk kā 2000 gadus to neviens nevar apturēt. No bolie, čem 2000 liet, to nikto nemožet astanovīt. Dieva valstība un Dieva tauta pieaug. Labi, kaut kas aiziet prom, kaut kas nāk klāt, bet viņa tomēr И Божье царство и Божий народ возрастает. Он сделал что-то особенное. Абрахамс гандриз сау дэлу зиедвай. Авраам почти пожертвовал своего сына. Ари виня дзимтай отнац ипаш измайнс, виня дзимтай клюв пар памату visam Izraela turpmākai ceļam. В его родстве тоже пришло особая вещь, что он стал отцом всего народа. Vienmēr, kad notiek upurēšana, Всегда, когда жертва происходит, жертвование, происходит что-то особенное. Debesis un Dievs reaģē uz to. Небо и Бог реагируют на это. Man ir viens cilvēks, man teica, man tā, ticīgs cilvēks. Один верующий человек мне говорил так. Инес, man tā jocīja, ka tu runā par upurēšanu, nevis par ziedošanu. Инес, мне странно, что ты разговариваешь не о... Пожертвование, но какое жертве? Крепость круто, когда лечу вас, если на русском это одно слово, на латышском это два слова. Как ну, это мы так и салатцам, мы так и финансы, так и сету, или какого мы это дарим. Но факт, по-тешам, мы упорем. Мы как бы собираем финансы, ну, и как семя сеем в Божье Царство, но это мы приносим жертву. Мы отнесем упорем. Мы приносим жертву. Un tev jāsaprot, ka upurs atver debesis un svētība lietas var izlīt. Paņēt, što žertva atkrāvēt nieba Tu nevar samaksāt. Это невозможно заплатить. Par savu dziedināšanu, par savu dzīves izmaiņām. Tu nevar samaksāt. За перемену своей жизни, за исцеление. Bet Dievs saka, ka tev vienmēr ir rokās upurs priekš viņa. Но Бог говорит, тебя всегда есть жертва в руке для Него. Tā nekad, kad cilvēkam nekas nav. Так нет никогда, что у человека ничего ja, нет. Ja нет, tad viņam ir vienkārši viņa laiks, viņa rokas. Если по-другому нет, то у человека есть его руки, его время. Viņa griba, ko viņš paklāja Dievam. Его воля. Un Dievam ļoti patīk šis upurs. И Богу нравится эта жертва. Un debesis atverās virs tevis. И небо открывается. Debesis ne vienmēr pirms mums ir vaļā. Небо не всегда для нас открыто. Mēs zinām, ka šī zeme, vispār šo zemi pārvalda vēlns. Мы знаем, что землёй управляет дьявол. Un daudzi, kas saka, Dievs, jā, Dievs valda, viņš var valdīt visur, viņš ir visspēcīgs, bet viņam ir savi noteikumi, kā viņš to dara. Бог всемогущий, он может царствовать везде, но у него есть свои правила, как он это делает. Un viņš ir kārtības Dievs. И он есть Бог порядка. Un viņš valda caur savu tautu, caur savu vārdu, caur savu garu. И он владствует через свой народ, через своё слово. Un es atkārtošu vēlreiz to pašu, ko Kuldīgā. И я повторю то же самое, что в Кулдиге. Draudze, šī vieta, kur tu atrodies. Церковь или община, где ты находишься. Tā ir vieta, kur upurē Dievam. Это место, где приносит жертву Богу. Kur slavē viņu. Где ему поклоняются, славят его. Vēl viena svarīga lieta. И одно важное вещь. Kur sanāk kopā tie cilvēki. Где собираются, приходят вместе те люди. Kas ir viņa bērni. Которые есть его дети.
Viņi ir gatavi viens otru pieņemt. И они готовы друг друга принять. Viņi ir gatavi censties būt draudzībā. И они готовы стараться быть в дружбе. Draudze ir draudzība. По-латышски церковь это звучит как дружба. Община, ну то есть общаться. Общаться. Общение. Krieviski arī līdzīgi. Apšāca, tas ir, ka tu komunicē. Ja tu esi dusmīgs, un tu nedraudzies, tu nerunāsi cilvēku. Если ты злой, и ты на кого-то, и ты не хочешь дружить, ты не будешь разговаривать или общаться. Un Dievam ir savas vēstniecības, tās ir šīs draudzes. У Бога есть свои посольства, это есть церкви. Tāpēc, kad viņš pats nevalda par šo zemi, valda vēlns, Он сам не царствует над землей. Bet viņš no savas valsts, no debesu valsts. Но он из своего государства небесного. Viņš ir atsūtījis savus vēstnešus 2000 gadu atpakaļ. Своих посланцев. Viņš ir izveidojis vietas, kur ir viņa vēstniecības. И он сделал места, где его есть его посольство. Un tur vēlns nevar valdīt. И там дьявол не может царствовать. Un tāpēc ir vārds, kad draudzi Элес варти не вар узварет. Поэтому есть слово, что врата ада не одолеют Šeit церковь. Šeit valda viņa likums. Здесь действует Божий закон. Mēs paši esam tā kā staigājošas mazi vēstneši. Mēs esam vēstneši. Мы как послы Божьи. Мы представляем его царство. Un zināt, kā ir kā, teiksim, ja amerikāns ir Latvijā? Знаешь, как если американец в Латвии? Viņš ievēro šos likumus, bet vispār, ja kas? Ну, он соблюдает эти законы, но вообще-то, если что? Kur viņš griežas? Куда он обращается? Vēstniecībā. Un vēstniecība viņu aizstāv. И посольство его защищает. Un tur saka, viņš ir Amerikas cilvēks. И там говорят, он гражданин Америки. Jūs nevarat tā vienkārši viņu darīt, ko jūs gribat šajā valstī. И вы не можете просто так сделать с ним, что вы хотите Saprot? В этом государстве, понимаете? Un Dievs mums ir izdarījis tādu, iedevis tādu īpašu lietu. Mēs varam atslēgt debesis. И Бог сделал такое особенное вещь, что мы можем Kā? Открыть небо. Ar как? Desmitām tiesām. Десятиною. Un ziedojumiem. И жертвами. Kāpēc mēs ziedojam, kad mēs sanākam kopā? Почему мы жертвуем, когда мы собираемся вместе? Es tagad nemeklēšu to rakstvietu, bet ir viena rakstvieta. Я не буду искать это писание. Ir viena rakstvieta, kur ir teikts, kad viņi sanāca kopā nedēļas pirmajā dienā, lai ziedotu. И там сказано, что они собрались первый день недели вместе, чтобы жертвовать. Tas ir jaunā darība rakstīts. Это в Новом Завете написано. А kas ir pirmā nedēļa, pirmajā nedēļas diena? А что есть первый день недели? Ну, тогда посакиет. Свētdiena ir pirmā nedēļas diena. Воскресенье есть первый день недели. Tā kā mēs esam vērsti uz šī zemes dzīvi. Так как мы направлены на жизнь этой, на Mums pirmā diena жизнь. Ir pirmdiena. У нас первый день это понедельник. Jo darbs. Потому что работа. Dievs saka, tavā dzīvē nav pirmais darbs. Pirmais esmu es. Бог говорит, в твоей жизни первая не работа, первый в твоей жизни я. Tu satiecies ar mani. Ты встречаешься со мной. Tu sagatavo ceļu sev nākamajai nedēļai. Ты приготавливаешь путь своей следующей неделе. Tu atver sev debesis virs sevis. Ты открываешь небо перед собой. Lai es tev varu vadīt un es tev varu palīdzēt. Чтобы я мог тебе помогать, я мог тобой руководить. Un es negribu, lai tu esi pārpūlējies, pārstrādājies. Я не желаю, чтобы ты был переутомленный. Es gribu, lai arī nedēļas laikā tu man atceries. Я хочу, чтобы во время недели ты Tāpēc меня ir lūkšana вспомнил, vakari. Поэтому есть молитвенные Tāpēc вечера. Tāpēc vakaros ir jāatdala laiks, jāatdala laiks. Поэтому вечером надо отделять время. Ir jāatdala laiks. Надо отделять время. Tad, kad tas nozīmē svētoties. Это Svēts ir atdalīts priekš Святое Dieva. Святое значит отделённое. Ja nolīs svētību lietus. Если прольётся дождь благословений. Nolīs kaut kas tāds, kas atdalīs tevi no šīs pasaules. И зальётся что-то такое, что будет отделять тебя от этого мира. Tā sanāk. Так получается. Svēts ir tad, kad atdalīts no šīs pasaules. Святое это то, что отделённое. Ты делаешь это что-то другое. Un cilvēkam ir tā, ka mēs gribam būt visi bagāti, gribam būt bagāti, ja tu tā. Tāds. Все же желают быть Negribu богатыми. Negribu būt bagāts. Negribu, не хочешь быть богатым. Ну, бейдз, ну, тут же, ну, ко тут, вот, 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 вот,
savā sirdī tu domā, kā vēl varētu kaut kur dabūt, kā varētu kaut ko izaudzēt, ja kā varētu domāš, kaut ko možno... piestrādāt, varētu būt lielāka alga, tu taču domā to. Ты же думаешь о том, как больше заработать, где подработать. Šeit stāv mācītāji pie altāra, pie krusta. Pastor u altarā u krista. Un es ticu, ka nu vismaz reizēm es esmu Dieva balss. Я верю, что хотя бы иногда я бываю Божьим голосом. Es ar tevi jautāju, tu gribi būt bagāts. Я тебя спрашиваю, ты хочешь быть богатым? Kristus Bartimējam prasīja, ko tu gribi? Bartimēju Hristos prasīja, što tu hočiš? Un viņš tur stāvēja ar aklā tērpu, vai tad, ja es nezināju, kas viņš ir? Domājuši, es jūs nezināju, kā to un tako? Bet tev prasa pat tieši, ko tu gribi, viņš prasīja? Bogs prasīja, što tu hočiš? Bet ko tu gribi? Tu gribi būt bagāts? Ты хочешь быть богатым? Cik jā, es gribu būt bagāts un beidz liekuļot. Да, я хочу быть богатым и перестать лукавить. Ko nozīmē būt bagātam? Что значит быть богатым? Tādam, kas var dot citiem. Быть таким, который может дать другим. Nevis, kas ņem no, bet kas dod citiem. Но не тот, кто берёт, но тот, кто даёт. Tam nav nozīmes, cik tev kontos naudas. Нет значения, сколько у тебя на счету денег. Es zinu tādus cilvēkus ļoti, nu tā kā, pēc pasaules vērtiem bagāti, bet viņi Я nespēj знаю, neko людей, atdalīt. Людей, которые по мирским стандартам очень богатые, но они не способны viņi отделить. Viņi ir šīs naudas vergi. Они получаются рабами этих денег. Es gribu būt bagāta savādāk. Я хочу быть богатым иначе. Es negribu būt naudas vergs, saproti? Я не хочу быть рабом денег. Tāpēc es saku, es gribu būt bagāta Dievā. Я хочу быть богатым в Боге. Es gribu būt bagāta pavisam citādāk nekā šīs pasaules domā. Я хочу быть богатым иначе, чем в этом мире. Es varu viegli kaut ko nebaidīties. Я хочу отдать, быть способным отдать и не бояться. Un zināt, ka mans Dievs vienalga man dos tik daudz, cik man vajag. Убежденным, что Бог мне даст все равно, сколько мне нужно. Sākt vajag vismaz ar desmitoties. Nu, načināt nāda хотя бы с десятиной. Kaut vai ar kaut kādu ziedojumu, tu vēl nevar desmitoties iedot. Хотя бы каким-то пожертвованием, если ты десятина. Katra šī lieta, šī naudiņa, ko tur savās rokās, tās ir atvērts, tā ir atslēdziņa. Это как ключ, то, что ты держишь, как приношение в своих руках. Tu atver debesis. Ты открываешь небеса. Jo tu upurē. Ты приносишь жертву. Ko nozīmē upurs? Что значит жертва? Ты такой квадрат на себя. Что-то отделяешь от себя. Отдод. Что-то отдаешь. Ja? А поймем из Малахи из грамот, то есть, ну, тот, прочитаем памат. Книгу Малахи. Та ir pēdējā. Это последняя. Маза правеж грамота. Последняя трешā книга. Трешая нодаля. Ну, то есть, стандарта. Пантинч десмитайс. Ja? И прочитаем. Un tur ir teikts. 3. Glavu, 10. Stīv. Nesiet visas desmitās tiesas uz dārgumu krātuvi, un lai manā namā ir ēdiens. Принесите все десятины в дом хранилища, чтобы в доме моем была пища. Tad pārbaudiet mani. И хотя в этом испытайте меня. Tādā veidā var pārbaudīt Dievu. Таким образом можно испытать Бога. Saka, man te teikts ir pulku Dievs, es pat nezinu, kā citā tulkojumā. Говорит Господь Саваоф. Pulku, tad kur daudzi pulki. Vai tad es jums neatvēru, vai tad es jums neatvērtu debesu logus, vai nelietu par jums svētību, līdz būtu gana? Не открою ли я для вас отверстий небесных и не изолью ли на вас благословение до избытка? Tas ir tad, kad tu dosi, viņš saka, tad tu varēsi tādā veidā pārbaudīt, vai es tad neatvēršu tos logus, vai tad tev šis viss nenotiks, kas tālāk būs rakstīts, ja? И он говорит, если ты будешь давать, ты можешь меня проверить, не произойдет ли все то, что дальше сказано. Tad es atstādinātu no jums rijēju, viņš vairs jums nepostītu zemes augļus. И я для вас запрещу пожирающим истреблять у вас плоды земные. Viņš jums vairs nebūtu jāizgāž laukā, vīns jums vairs nebūtu jāizgāž laukā, saka pulku kungs. И виноградная лоза на поле у вас не лишится плодов своих. Visas tautas jūs teiks svētīgus esam, jo jūs būtu tīkama zeme. И блаженными называть будут вас все народы, потому что вы будете землею вожделенною, говорит Господь Саваоф. Pirms tam bija teikts 8. Pantā. Перед этим 8 стихе было сказано. Kāpēc Dievs šo visu teica? Почему Бог это всё говорит? А тут бы teikts. А там было сказано. Vai cilvēks var aplaupīt Dievu? Можно ли человеку обкрадывать Бога? Bet jūs aplaupāt mani. Но вы обкрадываете меня. Jūs sakāt, kā tad mēs tevi aplaupījuši? Скажите, чем обкрадываем мы тебя?
Ar desmito tiesu un ziedojumiem. Desetinaju i prinošenjem. Ar lāstu jūs esat nolādēti, bet mani jūs aplaupāt visa tauta. Prokļētiem vi prokļeti, потому što vi vēs narod apkrādavēti miņā. Tādā veidā. Takim obrazum. Nu, mēs varam, vienkārši mēs varam, nu kādā, ko nozīmē lāsts? Tu nedabū to svētību. Что значит проклятие? Это то, что ты не получаешь благословение. То, что над тобой не открыты небеса. То, что тебе самому надо бороться за все в своей жизни. И нет никого, кто этого пожирающего бы прогнал. Зарабатываешь, и как нету, так Visu нет. Laiku tu paliec tajā pozā, ka tev mēneša beigās nav naudas, lai gan algi ir lielāka. Хотя, хоть и может зарплата больше, но в конце месяца ты опять в ситуации, что опять нет денег. Un tie cilvēki, kas nes desmito tiesu, эти люди, которые приносят десятину, viņiem Dievs atver debesis. Им Бог открывает небо. Gan dod vairāk, pēc tam kaut ko vairāk iedod, bet viņš arī dod gudrību, kā saturēt. И он может что-то и больше и дает, какое благословение, но он дает им мудрость, как это все распоряжаться всем. Un tur ir viena nopietna lieta, jo viņš atver debesis, lai runātu ar cilvēku. И он открывает небо, чтобы говорить с человеком. Un tad cilvēkam ir jāieklausās. И тогда человек должен обратить внимание. Kad viņš tērē kaut ko, viņam ir jāieklausās. И когда он что-то тратит, он должен послушать. Svēto garu. Духа Святого. Un padomāt. И подумать. А vai Jēzus tā tērēt naudu? Иисус тратил бы деньги так? Ну, так, как я тогда тērēšu. Так, как я буду тратить? Man ir bijis, kad es šito padomāju, man ir bijis, ka man jāapstājas. И я бывало, что я подумаю так, и я останавливаюсь. Es nesaku, ka es vienmēr tik perfekti pareizi domāju. Я не говорю, что я всегда так перфектно правильно думаю. Man ir jānožēlo, jāmainās, jāmācās. Учиться. Es esmu jauns radījums Jēzu Kristu. Я тоже новое творение во Христе Иисусе. Jūs teicat, ka esat jauns radījums Jēzu Kristu? Вы верите, что вы новое творение в Иисусе? Jaunāk varētu būt, ja? Bet es mācos. Ну, я учусь. Un tad, kad tu mācies un ej un dari, tu var arī pakrist, tu var kļūdīties, bet tu celies augšā, учишься, идешь, делаешь, падаешь, может быть, встаешь и идешь дальше. Un tajā ir noslēpums. Dievs devis šo te nolikumu par desmitām tiesām šo gudrību vēl pirms Mozus. Эту десятину Бог дал еще до Моисея, эту мудрость. То знал я Авраам, который был вела грак. Это знал еще Авраам, который был еще раньше. То под знал Каинс и Абель, который был Адама дел. Это знали Каин и Авель, которые были сыновьями Адама. Это вечный закон. У я мы знаем, я вас нахожу то семинаре, который по шим ветам мы сделяк. Мацесимис. Если вы приходите на семинары, то там поглубже это можем изучать. Kas un kā un kāpēc? Как и что и почему? Bet es varu pateikt vienu. Jaunā derībā neko daudz nerunā atsevišķi par šo desmito tiesu. В Новом Завете особо отдельно не говорят о десятине. Bet tur ir mīlestības likums. Но там есть закон любви. Un mēs zinām, ka apostoli, kas bija bijuši blakām Kristum. Мы знаем, что апостолы, которые были рядом со Христом. Un tās draudzes, kas bija radušās. Эти церкви, которые создались. Viņi vispār visu atdeva tam darbam. Viņi vispār neko sev nepaturēja. Они вообще ничего себе не поддержали, они всё отдали. Kāda desmitā tiesa? Viņi vispār neko nepaturēja. Какая десятина? Они вообще всё отдали. Un kādreiz cilvēks, nu tā, es pareizi, tā desmitā tiesa, tas ir, kā saka, minimums, ну, lai tev būtu debesis kaut cik atvērts. Это, как сказать, десятина получается как минимум, чтобы открыть небо. Un daudz cilvēku sev māna. И многие люди себя обманывают. Daudz ko grib no Dieva un jūt, ka Dievs turpat blakām. И ты, может, хочешь многое от Бога и чувствуешь, что Бог рядом. Bet ja tu neuztic tādu nieka, ну, kā finanses, tu neuztic, ну, rūpēties par tevi Dievam. Если ты так... Vai patiešām tu esi pārliecināts, ka tu tici, ka viņš tev var dziedināt pa īstam? Если ты своими финансами не полагаешься на Бога, веришь ли ты, что он может исцелить тебя? Tad ir vēl, tad ir daudz cilvēku jautā, kāpēc vajag atdalīt šis desmitais, mums arī stāv desmitais, stāv atsevišķi. И многие спрашивают, почему надо десятину отделять, потому что десятину тоже отдельно приносим. Palasi Dievu vārdu. Почитай Слово Божие. Un tad tev nebūs jautājumi. И не будут тебе вопросы. Un tāpēc, ka tu nezin, tāpēc tu vienkārši muļķības runā. И потому что не знает человек, поэтому глупости говорит. Principā.
Tiesnā tiesa dievnamā ir jātērē citādāk nekā ziedojumā. Потому что десятина в Божьем доме надо тратить по-другому, чем приношение. Un ja tu esi tik patiesi un tīrs un brīvs, если такой искренний, чистый и святой, ko tu kaunies uzrakstīt uz aploksnes savu ar prieku, savu vārdu, man patīk, ka daudz raksta Dieva vārdu šiem aploksnītēm. Мне нравится, как многие читают, ну, пишут как письма Богу и пишут слово Божие на этих десятине. Ar Dieva vārdu, tu zini, kāpēc tu to dari. Ты приносишь на слово Божие, ты знаешь, почему ты это делаешь. Tā ir brīvība no šī rīja. Это есть свобода от этого пожирающего. Varbūt ne uzreiz, bet Tu beigās ieies tajā pareizajā, jo tu debesis, tu slēgsi vaļā. Vai tā pravilnē, tu būdiš nieba atkrivāt? Man uzdāvināja grāmatu Mārcis Jensits. Mnie Mārcis Jensits padarīl knīgu. Un es vakar Kuldīgā nedaudz no viņas lasēju. Ja v Kuldīgiņi mnoga pačitāla jau. Mums ar Mārci ļoti līdzīgas domas pa daudzām lietām. A mnogih višķāk mēs Mārcisam pahoži domājam. Un es skatos, ka mēs līdzīgas arī lielos Dieva vīra grāmatas lasām un citējām. I ja viežu, što mēs pahoži nu, mužēji Božih knīgi čitājam. Un tāpēc tožu. Es domāju, ka mēs šīs grāmatas, es ar viņu sarunāšu, ka mēs šīs te, viņa grāmatas, nu, draudzē noteikti tirgosim. Tās ir labākas nekā dažas tās, ko varbūt mēs te jau tirgojam. И потому что его некоторые его книги лучше, чем которые мы здесь сейчас уже. Ну, как я думаю, что лучше. Он рахся так, как я и думаю. Мы И он, почему я считаю, что это лучше, потому что он пишет так, как я тоже думаю. Tātad, es runāju atkal par desmitām tiesām atpakaļ. Я говорю о десятинах. Šī vesela grāmata, kā būt bagātam? И книга называется как десятинотес он зедома весь грамот. И как быть богатым и называется и там вся книга о десятинах и о пожертвованиях. Un interesanti, ka šo te noslēpumu, interesanti, šos desmito tiesu noslēpumu, to, tas vienkārši ir, ka šajā pasaulē darbojas. I eta taina, etat zakon, on dejstvojot. Un interesanti, ka to reizēm izmanto pat cilvēki, kas nav ticīgi biznesā to izmanto. Viņi tik drusku savādāk atdošo desmito. Etat principu spolzojot ļudi, kuri daži nevierušie, ne prosto biznesi spolzojot eto. Bet nu tie, kas ir ticīgi, tie pa īstam saprot, kas notiek. И ну те, которые верующие, они по-настоящему понимают, что происходит. Есть ещё один феномен. И ticīgie, kuri tomēr neusticas līdz galam Dievam. И есть верующие, которые до конца не уповают на Бога. Viņi nekad neieiet šajā te pārbaudes vietā, kur Dievs patiešām ir saņēma atver visu. Viņš gribēt, bet viņš nevar, jo viņam ir likums. Viņi nedar to. Они никак не попадают в этот момент, что Бог приводит в действие этот закон и открывает небо. Если я сейчас полосею, ну, цитат из его грамот. Я прочитаю пару цитат из его книги. Те, кто был в Кулдиге, это вовремя сдирдес. Те, которые были в Кулдиге, это еще раз услышат. Tātad. Bagātākie pasaules cilvēki agri vai vēlu ir sapratuši, ka bagātību var iegūt tikai dodot. Bagačaišie ļudi mīra, они поняли, что рано или поздно поняли, что богатство можно приобрести даянием. Agri vai vēli viņi sapratuši došanas un ziedošanas svētību un nozīmi. Rano ili pozno oni поняли благословение даяния и пожертвования. Savas dzīves laikā viņi ir nonākuši pie atziņas, ka bez došanas nevar kļūt bagāts. И в своей жизни они пришли к выводу, что без даяния ты не можешь стать богатым. Не, ну и так, кто отнял citiem, то это vienkārši kļūt bagāts nevar. Это есть такие, которые забирают у других, отнимают, но это просто, ну, чтобы ты стать богатым. Кстати. Джонс Рокфеллер, кто знает этот вард? Кто-то слышал Джон Рокфеллер? Bija dziļi ticīgs kristietis. Он был глубоко верующим христианином. А регулярно apmeklē baptistu draudzi. Regulярно посещал баптистскую церковь. Kurā arī deva desmito tiesu no visiem saviem ienākumiem. В которой приносил десятину от всех своих доходов. Sākot ar pirmo nopelnīto dolāru. Начиная с первым заработанным долларом. To viņš darīja visu savu mūža garumā. То это он делал в течение всей своей жизни. Un 1905. Gadā. И в 1905 году. Viņa desmitā tiesa bija izaugusi līdz miljonus dolāriem. Его десятина выросла до миллиона долларов. Nu, viegli radot 1 eiro, ne? Bet miljonu. Легко отдать 1 евро, а миллион. Viņš kļuva par pirmo miljardieri cilvēces vēsturē un bagāto. Nē. Kur es atceru? Līdz 100 miljoniem. A 100. 100 miljoniem. 100 miljoni, ak Dievs. Его десятина была 100 миллионов. Tad cik te viņam vispār bija?
Tad, viņš kļuva par pilnīgu miljardu. Jā, par bagātāko cilvēku pasaulē. On stal samim bagačešim čelovekam mīrē. Pārēķinot mūsdienu ekvivalentā, Džons Rokvellera bagātība atbilst uz 192 miljardiem dolāru. Пересчитая это в эквивалент нашего времени, это было бы эквивалентно 192 миллиардам долларов. Kas vispār miljards ir? Var saprast, tās nulītes acīs tev vispār griežās, ne? Tu paņemājuši, skolika ir tā miljārda, skolika ir nulīja tam šitā? Ar 192 miljārdi. Tu 192 miljārda. Tu padroši vien nedomā, cik nulītēm tur jābūt, ja? Tu, nevienai, nedomāši, skolika nulīja. Tāpēc, ka man nav jāskaita tik daudz. Nē, nekādā nepriehodīts tak mnogo šitāt. Viņš atzina, ka viņš nekad nebūtu kļuvis tik bagāts, ja nedotu Dievam to daļu, kas viņam pienākas. Он признал, что никогда бы не стал таким богатым, если не давал Богу бы ту часть, которую Богу полагается. Рокфеллерс не только дава десятую тиесу, но папилдус ари зиедуя милзеги суммас медицинай и цитмем лабдарības мертьям. Он давал не только десятину, но дополнительно жертвовал огромные суммы на медицину и другие благотворительные цели. Рокфеллерс 53 году вецумā слимуя ар кунģа слимību. Рокфеллер в 53-летнем возрасте он болел с какой-то болезнью желудка. Nekāda bagātība un ārsti nespēja viņam palīdzēt. Nekakoja bagātstva i vrači ne mogli jemu pomoč. Te ir interesanti, tad viņš dod desno tiesu. Interesanti. Ja? Pēkš tāda lieta notiek. Он дает десятину, жертвует, и вдруг такая вещь происходит. Es gribu teikt, Dievs vada, Dievs runā, bet mēs nevienmēr klausāmies. Acīm redz, viņam arī bija, nu, Dievs bija kaut ko runājis, viņš kaut ko nedarīja. Viņš pa pieradumam kaut ko darīja. И мы часто, Бог что-то говорит, но мы часто по привычке делаем по-своему и не обращаем на это внимания. Pat, ja mēs esam iegājuši pareizā likumā, viņš mūs ved tālāk. И если даже мы в правильном законе, он нас ведет дальше. Un te tāpat tās būs. И здесь так же было. Kaut arī viņa kontos bija pasakainas bagātības, tās nespēja viņam līdzēt. Хоть и на его счету в банке было очень большие богатства, это не могло ему помочь. Kaut arī viņš varēja atļauties visu, ko viņš... Viņš nespēja ēst praktiski neko. Хотя он мог позволить тебе да почти всё, он не мог из этого ничего почти есть. Būdams smagi slims, Rokfellers sāka ziedot lielas naudas summas, lai pabarotu un ārstētu tūkstošiem cilvēku. И будучи больным, он начал жертвовать огромные суммы для того, чтобы накормить и помочь тысячам лечить тысячи людей. Viņa palīdzība bija milzīga. Jo pomoš bija ogromnai. Tā rezultātā, ka viņš sāka ziedot, neārstējamā slimība pēkšņi pazuda. Из-за того, в результате того, что он начал жертвовать, эта болезнь вдруг исчезла. Atcerot, Dievs viņam runāja, bet viņš uzreiz nedarīja kaut ko. Очевидно, Бог что-то говорил ему, но он сразу не сделал этого. Viņš bija pieredzis tā, ka viņš ziedoja. Он привык, и он жертвовал так, как он привык. Pēkšņi Dievs gribēja, lai viņš, Dievs izmanto cilvēku, tāpēc šī svētā gara vadība ļoti svarīga. И поэтому очень важно это руководство Духом Святым. Bet dažreiz ir tā, ka cilvēks sāk pats kaut ko izdomāt, savu žēlastību parādīt. Но бывает, что человек придумает свою благодать и свою милость. Un es šādai kļūdai es gājus cauri, zinu, kas tas ir. Я проходила через такую ошибку, я знаю, что это. Kad es izdomāju, ka man ir jāpalīdz cilvēkam, es Dievam nepaprasīju. И что я решила, что надо помочь человеку, Bet и я Богу не спросила. Manis dotā nauda summa šo cilvēku tikai pazudināja. И эта сумма, что я дала человеку, это просто человека погубило. Tāpēc svarīgs ir šis svētā gara vadība, lai debes būtu vaļā virs tevs. Un tu sarunātos ar Dievu. Поэтому необходимо открытые небеса и руководство Духа Святого. Un lai tu paklausītu. И чтобы ты послушался. Рокфеллер saprata desmitās tiesas un ziedošanas svētību. Рокфеллер понял благословение десятины и пожертвований. Viņš nodzīvoja līdz 98 gadu vecumam un pārdzīvoja savus ģimenes ārstus. Он прожил до 98 лет и пережил своих семейных врачей. Билл Гейтс. Viņš arī ziedoja. Он тоже жертвовал. Viņš nebija gan kristietis, bet viņš ziedoja. Он не христианин, но он жертвовал. Viņš saprata, ka jāziedo. Он понял, что надо жертвовать. Lai biznesā būtu tāds papildus, tāds stimuls iekšā, tāda enerģija, ir jāziedo. И чтобы был дополнительный стимул, надо жертвовать. То сейчас манту американцы бизнесмены. Это особенно используют американские бизнесмены. Viņi to sauc par filantropiju. Они это называют филантропией или благотворительностью. Es septiņus gadus strādāju kopā ar amerikāņiem, un es zinu, par ko es runāju. Я работала 7 лет вместе с американцами, и я знаю, о чем я говорю. Visi šīs te
biedrības, visādas labdarības, tas ir ar to viņiem ļoti aktuāls un ļoti spēcīgi darbojas, pat ja viņi nav kristieši. Это очень актуально для них, и это очень сильно работает, даже если они не верующие. Tātad Williams Colgate. Williams Colgate. Kurš Colgate? Colgate is... Produkts izmanto, ja? Zubnāja pasta. Viņš, tātad Williama panākumi ir saistīti ar desmitās tiesas došanu. Успех Вильяма связан тоже с, с даянием десятины. Viņš palielināja savu desmito tiesu līdz 20%. Он увеличил свою десятину до 20%. Līdz 30%. До 30%. Un līdz 40%. До 40%. Līdz varēja visus savus ienākumus dot Dievam un dzīvot tikai no atlikušiem procentiem pārpilnībā. До тех пор, пока он мог все свои доходы жертвовать Богу и жить от остатка в избытке. Es atceros, kad es tādu jaunu kristieti biju. Я помню, я была молодой христианкой. Un kādā dievkalpojumā, kur runāja par desmitām tiesām. И в одном служении, когда о десятинах говорили. Tad Andrejs Kočkins, slavētājs, zināt, ja? Андрей Кочкин, поклонник, он говорил. Viņš teica tā. Он сказал так. Ну, viņš tur runāja, viņš teica, es arī. Viņš saka, es gribētu dzīvot no 10% un 90% atdot Dievam, он kā говорит, es vienreiz tā gribētu dzīvot. Он говорил, как я хочу когда-то жить так, что, что могу жить от 10%, от 90% отдавать Богу. Lai Dievs var darīt šajā pasaulē, ko viņš grib. Чтобы Бог мог делать в этой мире, что он хочет. Ir dažādi sapņi. Есть разные мечты. Ir zināms, ka desmitās tiesas principu lietoja misters Kellogg's. Знаю, есть известно, что принцип десятины использовал также мистер Келлогс. Когда ешь корнфлейкс. Когда ешь корнфлейкс. Ты знаешь, что твой ведущий человек, который дает десноties. Ты можешь вспомнить, что это сотворило это блюдо, продукт человек, который давал Богу десятину. Ну, ты вел ир парс фирмас. Еще несколько фирм. Проктер и Гэмбл. Procter & Gamble. Es nezinu, ka to, kas tas. Tas arī Ziepes un tāds. Ziepes, jā, tad tas arī, jā, nā, tas, vat, tas viss, jā, un kas Hershey, tur vēl? Hershey Chocolate. Tas arī, tad Hershey, tas izklausās pēc ebrei vārdu. Hershey Cola. Tad, un tad ir Bodo Šefers, viņš arī miljonārs. Iest iš jau Bodo Šefer, tože miljonēr. Es arī viņa grāmatas bieži izmantoju, nu, dod saviem studentiem un izmantoju viņa piemērus. Я также своим студентам даю, рекомендую его книги и даю примеры из его книг. Viņa grāmatas ir bibliotēkā mums arī. Nu, tā grāmatnīcās ir. Его книги также в наших книжных магазинах. Par naudu sadalīšanu. Он par пишет ar naudu. О распоряжением деньгами, он говорит. Viņš ir miljonārs. Он миллионер. 26 gadu vecumā viņš bija 6 reizes bankrotējis pa lielam. И 26 лет ему было, и он по-большому уже 6 раз обанкротился. Un tad viņš arī saka, ka ļoti svarīgi ir pareizi naudu sadalīt, ne tikai iegūt viņu. И он говорит, что очень важно правильно деньги распорядить и не только их заработать. Un jābūt pareizai domāšanai. И надо правильное мышление. Viņš arī ir kristiets. Un также христианин. Viņš bija draudzē jaunā paudze, es nezinu, cik gads atpakaļ, viņš mūs vadīja semināru tur. И он проводил семинар. Церкви новое поколение. Tāpēc es, nu, dzirdēju viņu personīgi runājumu. Я его слышала лично, когда он viņš говорит. Raksta? Что он пишет? Abrīnojami. Bet tiem ļaudīm, kuri ziedo desmito daļu no saviem ienākumiem, nekad nav finansiālas problēmas. Это чудо, но людям, которые жертвуют десятину от своих доходов, никогда нет финансовых проблем. Es gribu dzirdēt, ka viņš saka, nevis vienkārši atdod, bet zieto. Я хочу, чтобы ты обратил внимание, что он говорит, не просто отдают, но жертвуют. Зied, priekš latviešu nozīmē ziedot, no vārda ziedot. Tātad ziedot. Šie Šeit cilvēki lūdzu. Ir ne tikai laimīgāki ar savu naudu, bet arī bagātāki. Эти люди, они не только более счастливы своими деньгами, но они также и богаче. Es bieži jautāju sev un citiem, kā ja. Tas var būt? Я часто спрашиваю себе и других, как это возможно? Kā var būt, ka tam, kurš regulāri atdod 10% no ienākumiem, beigās viņam ir vairāk nekā tam, kurš atstāja sev visus 100%? Как это возможно, что тот, который регулярно отдает 10% от своих доходов, в конце ему получается больше, чем тому, кто оставляет себе все 100%? Kā 90% var būt vairāk nekā 100? Как 90% может быть больше, чем 100? Šeit ir runa par fenomenu. Здесь есть идёт речь о феноменальном феномене. Kuram nav zinātniska izskaidrojuma. Который не имеет научное объяснение.
Es neesmu pārliecināts, ka loģiski to vispār var izskaidrot. Я не уверен, что это вообще логично возможно объяснить. Tas arī ir miljonārs. Это тоже миллионер. Tātad ir fenomens. Есть феномен. Ir kaut kas fenomenāls. Есть что-то феноменальное. Un traģiski ir tas, ka Dieva bērni to bieži neizmanto. И трагическое то, что дети Божьи это часто не используют. Un saklausās no ārpus, no pasaules, kas runā, ai, tur vajag desināsties, tur vajag tur apkraut cilvēkus, tur apkrāpu, nezinu, kur tur, ja? Tam naslušajus, что, ой, десятину там людей обкрадывают. Un tajā pašā laikā. И в то же время. Tie, par ko tu domā, ka viņi bagāti un baigi gudri, un laikā viņi tur visi tā kā tikai krāja pie kapeikas. И те, которых ты думаешь, что они очень богатые, очень мудрые, все только... Viņa gudrība ir bijusi dzirdēt Dievu, pakļauties. Собирают копейки, то их не других людей... Katrā ziņā vismaz neapzaga Dievu. Мудрость была, заключалась в том, что не обкрадывать Бога и послушаться Богу. Хотя бы не обкрадывать. Tad šis te Rockefellers, viņš deva desmito. Rockefeller, он давал десятину. Viņš kaut ko ziedoja. Он что-то жертвовал. Bet Dievs viņam... Viņš bija pareizs kaut kā Dievu priekšā, un Dievs uzticējās viņam. Он был в правильном положении перед Богом, и он Бог доверял ему. Bet es tad, kad viņš neklausīja Dievam. Когда он не слушался Богу. Ne jau Dievs sūtīja viņam slimību, tu saproti pareizi. Пойми правильно, Бог не послал ему болезнь. Bet tas viņa nepaklausība. Но его непослушание. Tā bija, viņš darīja kaut ko nepaklausību, viņš gāja pa citu ceļu, nekā Dievs viņu aicināja. Он шёл другим путём, нежели Бог его. Viņš atvēra savā dzīvē durvis, ko nevajadzēja atvērt. Он открыл двери, которые в своей жизни, которые не надо было открывать. Viņš kaut kā savādāk to naudu droši vien lietoja. Он как-то по-другому эти деньги использовал. Un tā, un tad, kad viņš nonāca šajā slimībā, jo Dievs viņu tajā momentā kaut kādā zonā nevarēja pasargāt. Потому что в какой-то зоне Бог не мог его оградить, охранить. Jo viņš nebija tur un nedarīja to, ko Dievs viņam teica. Потому что он не был там. Tur nebūs mīnu, tur nebūs slimību, tur ej pa šito ceļu. Бог сказал, иди по этому пути. Там, tur nebūs granāts, tur nebūs karš. Там не будет войны, не будет гранат, не будет мин. Bet cilvēks, es domāju, nē, es darīšu savādāk. Но человек придумает. Internetā, ka vajag citādāk. И я прочитал в интернете, что по-другому надо, я буду делать по-своему. Bet internets te nevar pasargāt. Но интернет не может тебя сохранить. Tur tikpat gudri cilvēki, kā tu raksti. Там настолько же мудрые люди, как ты, Viņi пишут. Viņi nav dievi. Они не боги. Desmitā tiesa un upuri cilvēkam atver debesis. Десятина и жертвы открывают небо человеку. Un svētību lietas var izlīt. И может излиться дождь благословения. Un ir kaut kādas lietas, kas vienkārši nebūs tavā dzīvē. И будут какие-то вещи, которые не будут просто происходить Kādas в твоей жизни. Kādas apstāsies. Они просто остановятся. Un bieži vien ir, nu nav tā, kad mēs varam pateikt, ka desmitā tiesa nav nekāda nozīme kristiešu dzīvē. Tā tas nav. Это не так, что мы можем сказать, что десятина не имеет значения в жизни христианина. Это как ребенок. Nu, mēs jau mīlam arī to bērnu, kas aizēm mammai no maka paņem kaut ko, vai ne? Мы же любим тех же детей, которые так бывает у мамы из кошелька возьмёт что-то. Ну, это скамер ещё бенс. Это пока он ребёнок. Это всё весь лайк турпинас. Но если это всё время продолжается. Это, ну, так сим, как Марс Янцис по себе лечина, как он же Как Марс Янцис, за себя. Он снесара весь на маям. Он всё выносил из дома, он был наркоманом. Кур тот бен дар. Что с таким ребёнком делать? Матей, тевам сердце сап. Отцу и матери болит сердце. Он Traki tas visi, bet nākas šo bērnu atdalīt no ģimenes, vai ne? No, это ужасно, но приходится такого ребёнка отделять от семьи. Jo viņš visai ģimenei dar pāri. Потому что он всей семье, он обижает всю семью. Un tādā veidā, zini, man reizēm ir bailes, kad var pat iziet laukā no Dieva šīs te apsardzības. И иногда страшно, что можно выйти из этого защиты Божьей. Un tāpēc vēlas atkal liek vienu cilpu. И потом, потому дьявол выкладывает эту петлю и говорит, не надо десятину. Не лец Диеву первая вета. Не лоши Бога в первом месте. Ганя, Диевс, я Диевс так варен, я виш так лёты мил, ганя, виш панем, ганя, виш кого да педри видит, виш издарис. Если Бог такой всемогущий, он да, все так может, тогда он в последний момент как-то по-другому может сделать. Диевс, я тебе доду палеекс, я тебе доду, Бог говорит, я даю тебе помощника, я тебе посылаю посланников. Сатар пашу мазу меню.
Начинай с этого маленького. Ja tu nevarēsi atdot no 1 eiro 10 eiro. 10 centus šos eiro. Если не сможешь отдать с 1 евро 10 центов. Tu nevarēsi atdot arī šos miljonus. Ты не сможешь также и миллион отдать. Tu vispār nedabūsi šos miljonus nekad. Ты вообще эти миллионы не получишь. Protams, ka tie miljoni nekrīt tāpat no debesīm. Конечно, миллионы не падают с неба. Atnāk idejas. Приходят идеи. Atnāk drosme. Приходит смелость. Atnāk komanda. Приходит команда. Atnāk iespējas. Приходит возможность. Ja tu pareizi izmanto to visu. Если ты все это правильно используешь. А как ты используешь? Как ты используешь? Tev vajag atvērts debesis, lai Dievs tev čukst un tu dzird un tevi pareizi cilvēkā. Tebe надо открытое небо, чтобы Viņa roka pie tavas dzīves. Чтобы Божья рука была на твоей жизнью. Dažkārt tās nebūs bagātības, viņš vienkārši to pasargās no kaut kā. Иногда это может не быть богатством, он просто сохранит тебя от чего-то. Upuriem ir liels spēks. Жертва имеет великую силу. Kristus nāca mūs glābt, upurējot sevi. Христос пришел нас спасти, жертвуя собою. Un viņš kā, viņš nebija nekāds nabadziņš, ja? Он не был таким бедняжкой. Viņa drēbes tur par viņa drēbēm cīnījās, tad viņš bija bagāta apģērba ģērbs. Тогда он был в хорошую одежду одет, потому что за его одежду... Главная весть сегодня та, что Тавс грибла, чтобы мы были богаты. Боролись. И главная весть то, что Бог хочет, чтобы мы были богаты. И поэтому я говорю о десятинах. Многие говорят, не надо говорить о десятинах, иначе люди не будут приходить в церковь. А я, ну, если нонакшу дебесис, у меня тогда Dievs liks nostāties pie durvīm un nāks cilvēki pa kārtai, un viņš teiks, Ines, kāpēc tu šitam neteici pa desinoties, kāpēc tu šitam? Es viņam dzīvē būtu daudz palīdzies. Tu neko nestāstīji. Может, Ines, почему ты не говорила этому человеку о десятине, я бы мог им в жизни многим помочь? Tu vari vēl nedarīt to. Ты можешь этого не делать. Kā var? Ну, tā ir tava daļa. Это твое дело, ты приносишь это Dievu. Bet man ir jārunā. Но я должен сказать. Man ir jārunā. Я должен сказать. Tā ir gudrība. Это мудрость. Tas ir fenomens. Это феномен. Tur vienkārši vajag drosmi pārkāpt tam pāri. И там надо храбрость приступить через это. Un tie, kuri pārkāp pāri. И те, которые переступают. Tiem vairs nav bailes. Tie больше не боятся. Viņiem ir bailes neatdot. Они боятся не, ну, не отдать. Tāpēc, ka var notikt, viņi zin, ka tad šis rieja kukāņš sāk strādāt atkal. И тогда они знают, что тогда этот пожирающий начинает работать. Ja tu esi tāds centīgs devējs, если ты соблюдаешь это даяние, Dievs tev grib vest tālāk. Бог хочет вести тебя дальше. Iespējams, ka tev būs kaut kas tā kā Rokfeleram, tālāk tev kaut kur vest, vēl kaut ko darīt šīs zemes. Может, тебя как Рокфеллеру Бог поведет дальше куда-то. Un tev būs kaut kāda īpaša ziedojuma jāveic. Tebe būt возможность принести особенное пожертвование. Es teiksim, savā mūžā nekad nebija varējis iedomāties. Я никогда не представляла своей жизни. 10 gadus atpakaļ. 10 лет назад. Ne mūžam es nevienam mašīnu nedāvinātu. Ne mūžam. Я не могла представить, что машину подарить кому-то. Vienalga, cik maksāt viņu. Maz, daudz. Все равно. Nu, daudz, tad pie tam vēl. Если много, тогда тем более, но если, ну, все равно, сколько она стоит. Bet pienāk laiks, ka tad, kad tev Dievs saka, tu vari izdarīt to. Но приходит время, когда ты, Бог тебе говорит, ты можешь это сделать. Tad tu domā, nemaz taču tas tik, un tev gan ir tāds satraukums, tad gan pavēlu. И тебе такое волнение, как бы, чтобы не опоздать. Un es jau nezinu, nu, kas un kur tu paliek. Es atdodu, nu, tad tur tālāk dara, kā patiek viņa. И я даю, и потом, ну, делай, как ты хочешь. Man ir svarīgi, es gribu, lai viss mana nāk, debes ir atvērts. Я желаю, чтобы надо мной небо было открыто. Jo ir lietas, ko nevar pa naudu nopirkt. Но есть вещи, которые не можешь за деньги Varbūt, купить. Varbūt, ka man viņas rīt vajag šīs lietas. А может, мне завтра эти вещи надо? Un debes būs ciet. И небо будет закрыто. Kāpēc? Tāpēc, ka vēlns šeit valda. Потому что дьявол здесь. Viņš taisa ciet debesis. Он закрывает небо. А man ir rokā upurs. А у меня есть в руке жертва. Man ir laiks, ko es varu ziedot. У меня есть время, которое man я могу жертвовать. Man ir таланты, ko es varu ziedot. У меня есть таланты, которые man я могу жертвовать. Man ir vara apturēt savu kurnēšanu. У меня есть власть остановить свой ропот. Tāpēc, ka kurnēšana arī aiztais debesis. Потому что ропот тоже закрывает небо. Tu var ļoti jauks darbs it kā sākt darīt, bet kurnēt. Ты можешь хорошие дела начинать делать и роптать. Знаешь, как в тот момент происходит? Я знаю, что происходит в тот момент. Ты пац то дар дарить, Девс тебе не может помочь. Ты сам эту работу придется делать, потому что Бог не может помочь. И тебе будет тяжело. Он тупилудись. И ты будешь ошибаться. Он тебе же не сенакс. И тебе не получится. Он тебе спартайсись. И ты сто раз переделаешь. Он тебе пу-пу-пу-пу-пу-пу. Тут говорят, весь ты полик стал. Ты как лукстайся.
только роптать. Дей пат саву олтед. Bet Dievs var palīdzēt. Бог может Viņš помочь. Viņš nestrādās ar tevi kopā, ja tu šitā pukstēs. Он не будет работать с тобой вместе, если будешь роптать. Слабе. Славь его. Lūdzu mēlēs. Молись на языках. Dziedi. Пой. Un dari to Dieva daru, ko tev jādara. И делай это Божье дело. Un tas būs vienkāršāk. Это будет легче. Jo Dievs ir debesis vaļā būs. Проще, потому что небо будет. Mums ir atslēgas no debesīm. На у нас есть ключи от неба. Вы свенкашакаяс, это то, что есть, то, что есть в моих маценьос, это Это самое простое то, что в наших кошельках. Он Dievs saka, ну vismaz 10-to tiesu vajadzēt likt, lai mani neapzaktu. И Бог сказал, хотя бы десятину. Да, это как тогда сэкла, как всю лайк, чтобы не обкрадывать меня. Это как семя, которое всё время в обороте. Знать, я же из миллионеров не могу исследовать, как это по феномен. Если этот миллионер не может объяснить, что это за феномен. Я не могу исследовать. Я тоже не могу объяснить. Ведь это сработает. Но это действует. To gan es varu pateikt. Это я могу darbojas. Сказать, это действует. Tāpēc paņem šodien savu upuri. Поэтому возьми свою жертву сегодня. Kam ir desmitā tiesa, tam ir desmitā tiesa. У кого есть десятина, тому Kas vēl to nav devis nekad? Который этого не давал? Bail. Тебе было страшно, es может быть? Es tev pateikšu, šodien ir tava diena. Я могу сказать, сегодня твой день. Ka tev ir jāpasaka bailēm nē. Когда надо сказать, страху нет. Un tev ir jāsaprot. И ты должен понять. Ka Dievs to tāpat šodien nerunā. Что Бог это сегодня не говорит просто так. Katram mūsu dzīvē kaut kāda notikuma notiek. Каждому из нас, каждой жизни происходит какие-то события. Tu vari virs šiem notikumiem atvērt debesis. Ты можешь над этими событиями открыть небо. Un vari neatvērt. И можешь не открыть. Un tas ir tavā varā. И это в твоей власти. Un Dievs ar varu nelauzīsies, jo tu esi pateicis, ka nē. И Бог Es gribu palikt bailēs, nevis ticībā. И Бог насильно не будет ломаться, если ты хочешь остаться в страхе, а не в вере. Gribi palikt bailēs. Если хочешь остаться в страхе. Dievs saka, es neko nevaru izdarīt, tā ir tava griba. Если ты хочешь остаться в страхе, Бог говорит, я ничего не могу помочь, это твоя воля. Bet es tevi aicinu uz dzīvību. Но я тебя приглашаю на жизнь. Dodies pretī man. Иди на встречу мне. Parādi savu ticību savā dzīvē. Покажи свою веру в своей жизни. Atslēdz debesis. Открой небо. Un es tev palīdzēšu. И я помогу тебе. Kā vēl nekad. Как никогда. Un mans vārds ir patiesība. И мое слово – это истина. Es tev gribētu atvērt Salmona mācītē, piekto nodaļu. Es diezgan maz... Nē. Jā. Tā tad. Salmons mācītājs. Ekleziast. Tā, piektā nodaļa. Un piektā glava. Devītais pants. I devītais stih. Tā. Tur ir teikts, kas mīl naudu, tam naudas nepietiek. Un kas mīl pārpilnību, tam gana neienāk. Tā ir tukšība, jeb citā tulkumā niecība. Dzīties, jāpēcās bagātības kā tāds. Кто любит серебро, то, значит, Экклезиаст, 5 глава, 9 стих. Кто любит серебро, тот не насытится серебром. И кто любит богатство, тому нет пользы от того. И это суета. Jo vairāk labumu, jo vairāk ēdāju. Un ko iegūst tie, kam tas pieder, tik aplūku acīm. Умножается имущество, умножается и потребляющее его. И какое благо для владеющего им, разве только смотреть своими глазами? 12. Es esmu redzējis ļaunu postu zem saules, kā bagātība nāk savam īpašniekam par postu. Есть мучительный недуг, который видел я под солнцем. Богатство, сберегаемое владельцем его во вред ему. Un bagātība izpatēja neveiksmīgā darījumā. И гибнет богатство это от несчастных случаев. Viņam piedzima dēls, bet nebija nekā, ko tam atstāt. И он родил сына, и ничего нет в руках у него. It kā bija bagāts, ja, bet beigās viņš kaut kur pazuda bagātība. Ja? Как бы был богатым, но в конце концов это богатство исчезнуло. Tajā bagātībā pašā pa sevis nav nekā, jo mēs, kā atnākam uz šo pasauli, aizējam. В без самом никак. Богатстве нет ничего такого, потому что мы приходим в мир без него и уходим без него. Bet mēs esam radīti mērķim.
Но мы сотворены для цели. Tu neesi bezmērķīgi kaut kā trāpījies, kaut kāds cilvēciņš. Ты не такой бесцельный какой-то человечек, просто случайный. Мы дело Божие. Radīti Jēzu Kristu. Сотворённые во Христе Иисусе. Kā jauni radījumi. Как новое творение. Šiem labajiem Dieva darbiem mēs esam radīti. Для добрых дел Божьих. Ko Dievs jau sen mums ir sagatavojis. Которые он давным-давно приготовил для нас. Mēs esam radīti kaut kam. Мы сотворены для чего-то. Un viņš negrib, vai mēs vienmēr tikai kaut kādus, tur nezinu, kaut kā ļoti slikti dzīvot, ka mums vienmēr būtu jādomā, ka nav ko uz galda likt. Не хочет, чтобы мы плохо жили, чтобы мы всегда пришлось волновались, что на стол положить. Bet ja tikai ap naudu mums grozās domas. Если только о деньгах наши мысли. Tas nav pareizi. Это тоже неправильно. Tā ir cilpa tavai dzīvē. Это как петля в твоей жизни. Bet ja tu būsi gatavs darīt uz šīs zemes kaut ko kopā ar Dievu. Если ты будешь готов делать что-то на этой земле вместе с Богом. Un tu būsi uzticams. И ты будешь верным. Dievs dos tev. Бог даст тебе. Un tev labiem darbiem vēl pietiks. И тебе будет хватать на добрые дела еще. Bet tev ir jābūt ticībai tam. Но тебе необходима вера. Tieši tāpat, kā mēs piekdienas vakarā, kā es teicu, mēs bijām šeit, ka mēs bijām tur, kur bija ticība, ka būs dziedināšana. И мы также, как в пятницу, мы были на том месте, где мы верили, что будет исцеление, где была вера. Būs veiksme tavai dzīvē. Удача в твоей жизни. Tu dzīvosi un tev pašam pietiks un labiem darbiem tev pietiks. Тебе самому будет достаточно и на добрые дела будет доставать. Не tikai tā, ka tu pats izdzīvosi. Не только так, что ты сам будешь. Tu būsi bagāts. Ты будешь богатым. Kādā veidā? Tev būs pašam un vēl priekš citiem. У тебя будет самому хватать и для других. У тебя будет покой в сердце. Tu labi gulēsi. Ты хорошо будешь спать. Tev nebūs jābaidās ne par ko. Тебе не надо будет бояться ни о чём. Tu zini, ka tavs tēvs sargā tevi. Ты не будешь бояться, потому что знаешь, что Отец хранит тебя. Вишь, тебе дает отслайк, чтобы небеса отверть. Он дает тебе особые ключи открыть небо. Амен. Амен. Сегодня небеса отвершенас дивкалпоем. Сегодня служение открытия небес. Мы сварят, потому что очень много, мне рассказывается, по десятину, то есть очень много. Есть очень много местописания о десятине. Если бы не было пебас, очень много головы за то, тебе сейчас ты полосери, но тогда пасал, ну, ку пасал, ну, как сказать, не пасал, Pazīstam cilvēku, kā ir dzīvojuši, lai zinātu. И поэтому я взяла эти примеры из мира известных людей, которые тоже жили этот принцип, этот Божий закон использовали. Vēl viena lieta, kad par šo atdalīšanu nebūtu šīs cilpas un desmitā tiesa, tas ir atdalīts kaut kas. Vēl viena rakstiet. Еще одно место писания. Матея Евангелис. Евангелие от Матфея. 6:33, то я даудзи ļoti zin. 6:33. Meklējiet vispirms Dieva valstību un viņa taisnību, tad jums viss pārējais tiks iedots. Ищите же прежде Царство Божие и правды Его, и это все приложится к вам. Nezūdieties par rītdienu, jo rītdiena pati par sevi parūpēsies. Katrai dienai pietiek savu bēdu. Итак, не заботьтесь о завтрашнем дне, ибо завтрашний сам будет заботиться о своем. Довольно для каждого дня своей заботы. Сапрот. Понимаешь? Šodien uztraucies, lai tu būtu dzirdējis Dievu. Сегодня волнуйся. Ты будешь aizvērs durvis, kam jābūt ciet. И волнуйся о том, чтобы ты слышал Бога, чтобы ты закрыл двери, которые должны быть закрыты. Un atvērs svētības durvis. И открыл двери благословения. Un nākamās dienās Dievs tev atkal runās. И в следующие дни Бог опять тебе будет говорить. Un būs lietas, kuras tev sargās. И будет вещи, где Бог будет хранить. Nu, vēl vienu palasīsim, vēl vienu psalmu izlasīsim. И прочитаем еще один псалом. 112. Psalms. Tur apsolījums. 111. Uz apakaļ. 111. Psalom. Tā. Svētīs vīrs, kas bīstas kunga, kam tīk viņa baušļi. Varana uz zemes būs viņa sēkla, svētīta būs sirds skaidro paudze. Labumi un bagātība būs viņa namā, viņa taisnība ilgs vienmēr. Aleluja! Blažen mūš, bojašīsie Gospada, i krepka ļubišīja zapavidi Ivo. Silna būdiet na zemlē sēmē Ivo, rod pravih blagaslavica.
обилие и богатство в доме его, и правда его пребывает вовек. Амен. Амен. Тава димен. О семье. Тава сэкла. Твое семя. Вискас тев, ко ту дари. Все, что ты делаешь. Лабом богатый с тава нама. Будет пребывать богатство в доме твоем, ja обилие. Я ту иклоусиесies Библиас вардос Малахия, он текс, «Es негрибу Девс тев абзакт». И если ты послушаешься этих слов в Малахии и скажешь: «Бог, я не хочу тебя отрадовать». Кадам силакам льот смагр будет зидать швер. Может, кому-то очень тяжело это слышать. Bet es tev gribu teikt, ka Dievs tev šodien runā nevis tāpēc, ka viņš kaut ko spiež tev. Бог говорит сегодня не потому, что он кого-то давит. Bet viņš grib atvērt, lai tu atver debesis. Он хочет, чтобы ты открыл небо. Viņš stāv pie debesiem, viņš skatās uz leju, viņš tev grib dot. Бог хочет дать, но он не может дать. Tāpēc, ka tu neatver debesis, если не открываешь небо. Viņš no augšas nevar atvērt, tev jāatver. Он сверху не может открыть, тебе надо открыть. Mums, mēs slavējam, mēs atveram debes, mēs lūdzam, mēs varam atvert debes, bet ir īpašas lietas, tāda īpaša atslēga, tas ir upurs. Мы поклоняемся, мы молимся, но особый ключ – это жертва. Un tāpēc bieži vien arī, teiksim, dievkalpojumos ir, upurs ir no sākuma. И поэтому во многих служениях жертву приносят в начале. Tas nav tāpat vien. Это не просто так. Vajag atvērt debes. Чтобы открыть небо. Es parasti cenšos arī pirms aizlūgumiem, lai būtu bijis upurs. И также перед тем, как мы молимся за людей, я стараюсь, чтобы было жертвоприношение. Jo katrs savad, es nevaru ar varu uzbāst Dievu gribu kādam cilvēkam. Я не могу насильно волю Божию на человеку. Šīs attiecības ar debesim ir ļoti intīmas. Эти отношения с небом – это личные отношения. Dievs grib, lai mēs kopā gatavojamies. Бог хочет, чтобы мы вместе готовились. Debesu valstībai. Для Царства Небесного. Bet pa to ceļu mēs iesim katrs pa vienam. Но по пути этому мы пойдем каждый по наедине. Un, godīgi sakot, dzīvē arī mēs varam dzīvot lielā barā kopā. Мы можем жить в большом таком кругу вместе. Bet katram mums ir kaut kā savādāk, vai ne? Но у каждого у нас есть как-то по-другому. Bet vienā ģimenē bērni dzīvo savādāk, kaut kā, nu, viņi jūtas, ka tas ir savādāk. И даже в одной семье дети хотя бы они ощущают себя по-другому. Īpaši katram cilvēkam. Их каждый по-другому ощущает. Un cilvēks pats daudz ko var izdarīt. И человек сам многое может сделать. Šodien Dievs saka, atver debesis. И сегодня Бог говорит, открой небо. Nevis vienkārši tā kaut ko, bet tev sāc ticēt tam. Ну, начинай верить в это. Lai tava finansiālā dzīve mainītos. Чтобы твоя финансовая жизнь изменилась. Dievs var dziedināt to visu. Бог может все это исцелить. Bet tev ir kaut kas no savas puses jādara. Но тебе надо что-то со своей стороны сделать. Tev kaut kas jādara no savas puses. Tev jāapņemās, tev jāsāk darīt. Nebaidies vairāk. Со своей стороны и не бойся. Nebaidies. Не бойся. Lai tev būtu tā, ka bez īpašas piepūles. Чтобы было так, что без особого. Taisnais tiek svētīts, kā rakstīts Dieva vārdā. Jā, без особого. Piepūles. Без особенного усилия праведник будет благословенным. Tad būs pūles, bet ne pārmērīgs. Будет какое-то усилие, должно будет прилагаться, но это не будет сверх твоих сил. Tad tu ar prieku var strādāt, ar prieku dzīvot, ar prieku darīt. Ты можешь с радостью работать, с радостью жить, с радостью славить, и тебе будет достаточно. Kas ir taisnais? Что есть праведник? Tas, kura vainu Jēzus ir izpirts. Это тот человек, которого вину Иисус искупил. Un tad cilvēks, kas ir ar Jēzu. Человек, который с Иисусом. Viņam nav jādzīvo šīs zemes, ka viņš ir pārpūlējies, pārstrādājies, tekoši tik par to jādomā. Viņam ir jādzīvo citādāk. Человек должен жить по-другому на этой земле, не так, что он, который с Иисусом, что он все время о работе думает, он переутомленный. Saprot? Понимаешь? Jo tev vēl priekā jāsēj. Тебе надо в радости сеять. Visi tik domīgi paliek, es все такие замыслились. Atkal pa to naudu. Visu dievkalpo. Все. Vakar es... Ja? Otrā nedēļā. Es tā kā vakar kūdīgā teicu. Par ko mācītāji runāja? Ko jūs domājat? Atcerēsieties. Что вы вспомните, о чем пастор говорил? О чем я говорила вчера? Ko es teicu? Что я говорила? Par kapiem, Zigrīd, es runāju par kapiem. Я говорила, ko jūs teiksiet, ko es šodien runāju? Что, о чем я говорила? Ko es šodien runāju? Par ko es šodien runāju? Говорил? О чем я говорила сегодня? Divas gan ir stundas, nu divas, bet pusotru noteikti runāju. Полтора часа. Par brīvību no nabadzības, viens es dzirdēju. Kas vēl ko dzirdēju? Свободу от нищеты.
Atvērtām debesīm, par atslēgām no debesīm, ja? Kelloggs. Par Kelloggs cits dzirdē, cits par Colgate dzirdē. Ja? Par ko jums Dievkalpu runāja? Par Kelloggs. A čo služenie gavarīli? Ja? Vienmēr aiziet no šeit, jo ir teikts, ka Dieva vārdam iet līdzi zīmes. Сказано, что Слово Божье будет сопровождаться знамениями. Это тогда, когда мы приводим в действие это слово. Возьми свои ключи, свою жертву. Возьми ключи. Будем открывать небо. Машина отслаиваться, как садилась, да? Tas būtu jauki, mēs pēc tam sadalītu kādam šīs atslēgas. Ja? Ja? Atslēgas debesis, un es kā bērns šoreiz. Būt kā rebionaks sečās. Saprot, tāpēc, ka bērnam arī daudz kā ir bailes. Ka viņš pavisam maziņš, viņam neno kā nav bailes. Kad ir rebionak maliņki, on ničego ne bojīca. Un pēc tam viņš paliek bailīgs. Un potom on stāvīca takoj, kuturī bojīca. Ja visi saka, tur tā, tur šā. Ja visi jau gavrāt, tam tak i tak. Un pēc tam ir jārunā par to, lai bērns būtu drosmīgs atkal. И потом надо говорить о том, что говорить, что ребёнок был храбрым. Ну сегодня договоримся про дросми. Сегодня закончим на храбрости. Par atvērtām debesīm. Открытое небо. Atslēgas no debesīm. Ключи от неба. Šis dievkalpojums saucās atslēgas no debesīm. И это служение называется ключи от неба. Atslēgas no debesīm. Nebaidies atslēgt debesis. Не бойся открывать небо. Baidies, ka viņas nav vaļā. Бойся того, чтобы они были закрытыми. Atslēdz debesis. Открывай небо. Tev nebūs sliktāk kā Abrahamam. Tev nebūs sliktāk par Salamanu. Tebe не будет хуже, чем Соломону или Аврааму. Viņi visi darīja to. Они все это делали. Mēs varam apbrīnot, jā, tur Abrahams bija bagāts un Salamans bija bagāts. Un... Мы можем говорить, о, Авраам был богатым, Соломон был... Viņi lietas, ka viņi vienkārši darīja. Были вещи, которые они просто делали. Saprot, ticībā darīja. Viņi zina, ka bez tā viņiem neveiksies. И они знали, что без этого им не будет удачи. Человек, будь таким человеком, который открывает небо. Если ты веришь в небо, действительно, ты будешь это делать. Но ты хочешь туда попасть, и ты боишься, ты будешь это делать. Почему? А как ты отнаксишь с небесами? А как ты придёшь? Ну я всё-таки думаю. Я однажды думала. Откал про капьем я, да? Опять однажды с небесами. Я приду на небо. Это знаю про дживи. Я говорю о жизни. Про мужи. О вечности. Он тогда Ну я знаю, с небес десноties. Если я не давал десятину. Так стал Девс. И теперь стоит рядом Бог. Он же, он же власть, ну, владитель, ну, главный. Он самый главный в государстве. Мне визу добыть, лай стек iekšā, vai ne? Мне надо визу получить, чтобы попасть в государство. Pirmkārt, es nekad neesmu slēgus vaļā. Я никогда не открывала. Man vispār nav bijis domas, ka kaut kas jāvaļā. И я вообще не думал о том, что надо что-то открывать. Un Dievs saka vārdā, kad es vispār esmu apzagus viņu. И Бог говорит, что я вообще его обкрадывала. Tagad es atnāku pie durim, saku, Dievs, tava mīļā meita atnākusi. Бог, твоя любимая дочь пришла. Tu esi mans kungs. Ты мой Господь. Viņš skatās uz mani. Он смотрит на меня. Saka, nezinu. Говорит, не знаю. Kamēr es skatījos no augšu uz leju uz tevi. Пока я смотрел сверху вниз на тебя. Tu biji bērns, kas visu laiku mani apzaga. Ты был ребенком, который все время меня обкрадывал. Un ja tu tāda ienāks debesu valstībā. Если ты такая придешь в Царство Небесное. Tu turpināsi zākt šeit. Ты продолжишь красть здесь. Tas nozīmē, ka tu citiem darīsi pāri. Это значит, что будешь другим, других Bet обижать. Bet manā valstībā. Но в моем царстве сапью нау, боли un нет nebūs. И не будет. Un asaru nav, un nebūs. И слез нет и не будет. Un tāpēc viņš mūs mēna šeit uz zemes. И поэтому он меняет нас здесь un tāpēc на земле. Tas, ko mēs runājam par otro fāzi, glābšanā. И поэтому то, что мы говорим, вторая фаза спасения. Un ja tu nezini, kas tas ir, nāc uz semināriem. Если не знаешь, что это такое, приходи на семинар. Citādi tu nodzīvot visu mūžu un nezināt, kā tā glābšana notiek pa īstam. И иначе можешь прожить всю жизнь и не знать, как спасение происходит. Mēs šodien šeit. Мы сегодня здесь. Глабьем саву двеселу. Спасаем свою душу. Капец. Почему? Мы смацамies Dieva vārdu. Мы учимся слову Божьему. Un gatavojam sevi debesīm. И готовим себя на небо. Un mainam savu dzīvi. И меняем свою жизнь. Mums ir jāmācās, mēs tam, es domāju, и мы должны учиться. Mums ir ar saviem bērniem, mazbērniem jārunā arī par kapiem. И нам надо со своими детьми и внуками говорить также о кладбище. Капец. Почему? Jo viņi mūs mīl.
Потому что они любят нас. Kad mēs aiziesim. Когда мы уйдём. Viņi nesapratīs, kas noticis. Они не поймут, что произошло. Им будет больно. Bet ja viņi zinās. Если они будут знать. Kad Омит ticēja Jēzum. Бабушка верила Иисусу. Омит kalpo Jēzum. О, бабушка служила Иисусу. Омит неса десинās тиесу ziedojums. Бабушка приносила десятину и жертву. И поэтому она будет на небе. Un ja tu kā bērns to darīsi. Если ты как ребёнок это будешь делать. Tu atkal satiksies ar Omit. Ты опять встретишься с бабушкой. Viņa vienkārši tev gaidīs. Она просто будет ждать тебя. Un šis nāves bailes pazūds ar mums. И этот страх смерти пропадает. Atver debesis ar savam atslēgam. Atkroj nieba svojim ključiem. Gatavojies viņam. Mīli to vietu. Nebaidies no cilvēkiem. Не бойся человека. Dar to, kas tev ir jādara. Делай то, что ты должен делать. Cilvēki neviens tev nevar nepastumt tuvāk debesis, nu tā kaut kā. Ja var nu tā piepalīdzēt, nenoiet no ceļa. Nu var arī tev novilkt no tā ceļa, protams, ja. Cilvēki bet iecelt tev iekšā tev debesu valstībā ar varu nevarēs neviens. И насильно тебя в небо поставить царство небесное никто не может. Tas ir cilvēka varā. Это во власти каждого человека. Arī šīs svētības. Katra cilvēka varā. И также эти благословения во власти каждого человека. Bagātam būt. Богатство. Un tas nav kauns. И это не стыд. Kauns vienkārši nepaņem to, ko tev dod. И стыдно это un не взять slikti, то, что... Vaidot, slikti, raudot un neņem to, ko tev dod. И это плохо, когда ты живешь и, может, роптаешь и плачешь и Dievs не берешь то, что Бог дает. Богати. Бог хочет, чтобы мы жили богаты. Viņš mums var runāt. Он хочет, чтобы он с нами мог говорить, что мы можем сказать. Тогда что, мы тогда копа от тебя целим что? Мы сейчас будем строить это, будем это делать. Тогда мы поможем слимницам. Будем больницам помогать. Тогда мы поможем человеку. Будем помогать людям. Тогда поможем бернем кого-то. Поможем детям. Tagad mēs paēdināsim kādu. Теперь мы покормим кого-то. Bet pats galvenais ir jāslūd evaņģēlijs. Но самое главное надо Евангелие проповедовать. Ты можешь поедināt то человека, он сейчас поедет, этот человек сразу же зелли. И этот покушавший человек пойдет в ад, понимаешь? Tā ir. Bet Dievs mūs visi ir aicinājis. Jo bez Tēva ziņas neviens nevar tikt pie Kristus. Bez Него никто не может прийти к Христу. Te ir kāds bez Kristus. Nav, es skatās, ka visi ar Kristu. Здесь все со Mums ir jāatved kāds, kas nav ar Kristu. Нам надо еще кого-то найти, кто без Христа. Dievam tas patīk visu. Потому что Богу это самое лучшее нравится. Tas ir tik brīnišķīgs upurs priekš Dievu. Это такая чудесная жертва для Бога. Atvest to, kas vēl nepazīst viņa tevis valstī. И привести того, кто еще не знает. Tu esi izrāvis velnām no rokām ārā kādu. Tu esi uzvarējis elli, tu esi izvilcis ārā no šīs elles. Un šis cilvēks, ты победил, и ты вырвал кого-то из ада. Tas nebūs tā, ka tu atved tikai uz šeien. Это не так, что ты приводишь только... Tev būs ar šo cilvēku jāstādā kopā ar Dievu. Тебе надо будет этого человека привести вместе с Богом. Arī mainās. Чтобы он тоже изменился. Ja mēs gribam pieiet pie debesīm vien dienu. Мы хотим подойти к небу один раз. Tuk-tuk. И сказать, ты tev mīļā meita, ты tavs mīļais dēls. Tu твой любимый сын, твоя милая дочь. Un tu būsi pārliecināts. Es neesmu apzadzis Dievu. Ja tu būsi vien, što tu jā, man bija kļūdas, bet es lūdzu piedošanu. Kristus man piedoš. Были ошибки, но я просил прощения, и Иисус простил меня. Man bija grūti mainīties, un es stīvējos, pukstēju, kā es было трудно меняться, я там сопротивлялся. Bet tomēr es ļāvos. Но все-таки я позволил. Un tomēr es izmainījos. И все-таки я изменился. Un tomēr es darbus kaut kāds darīju ar savu Dievu kopā. И все же я делал дела вместе с Богом на земле. Un Dievs man pazīst. И Бог меня знает. Kāpēc? Почему? Mēs kopā strādājam. Мы вместе работали. Es biju viņa līdzstrādniece. Я его был сотрудником. Bet viņš teica, ka līdzstrādniekiem pats galvenais ir būt uzticamiem. Но самое важное это быть верным этим сотрудникам. Viņš nevar tev paņemt par līdzstrādnieku. Он не может тебя взять своим сотрудником. Ja tu apzods viņu. Когда ты его обкрадываешь. Tu nekā netiks tuvāk viņam. Ты ближе не подойдёшь. Tāpēc, ka viņš ir devējs. Потому что он даятель. Viņš dod visiem. И он даёт всем. Не tikai tev, viņš vēl kādam grib iedot. Не только тебе, он всем даёт. А я тут не вреду десноties, а тебе та тенденция совакт. Если ты не можешь отдать десятину, у тебя есть такая тенденция все собрать. Tā īsti nav Dieva daba. Это не Божья природа. Mēs esam Dieva bērni, un mēs mainamies. Мы un pat, ja mēs kaut ko neesam Божьими, darījuši. Мы меняемся, и даже если мы что-то неправильно делали. Un šodien tu to dzirdi, un tev tāds nosodījums. Если ты сегодня слышишь, и может, осуждаешь себя. Pasaki, Jēzus Kristus vārdā, es esmu jauns radījums Jēzu Kristu. Можешь сказать, во имя Иисуса Христа, я новое творение, во Христе Иисусе, un я буду меняться. Un es ar savām bailēm tikšu galā. И я справлюсь с этими страхами. Es tikšu galā ar savām bailēm. Я справлюсь со страхом. Kopā ar Tev, Dievs. Вместе es sākšu pamazītiņā. Я начну потихоньку. Un vien dien.
Man nebūs bēl. Ja один день меня не будет страшно. Es ticēšu pilnībā, ka tu man uztur. Ja. Un manā dzīvē viss mainās. Моей жизни всё будет меняться. Amen. Nu, visi tie, kas grib mainīties, saka Amen. Visi, kas желает меняться, скажут Amen. Paņem savu upuri. Возьми свою жертву. Paņem savas atslēgas. Возьми свои ключи. Un es gribētu, lai mūzikā, lai atnāk slavētāji. Muzikanti, ne slavētāji. Atnākat slavētāji pie instrumentiem saviem. Jo upurs ir jāpavada ar pateicību, ar slavu, ar slavēšanu. Paņem rokās viņu, savu upuri, un saki, Dievs, man ir atslēgas. Viņas nav lielas, varbūt. Un nav svarīgi lielumam atslēgam. Atslēgas ir atslēgas. Saprot? Vienalga, vai tā ir lielā garāžas atslēga, ja? Garāžā tāds lielas atslēgas. Es zinu, ka es nevarēju nekā vaļā dabūt. Jo lielāka atslēga, es zinu, lielāka problēma ar viņu. Ja? Ir tagad atslēgas tādas, ko tu vienkārši viesnīcās novelc tā, tādu, nu tādu, ja? Kartiņu, nu visādas atslēgas. Ir pavisam maziņas tādas mazas atslēdziņas, bet viņas atslēdz kaut ko, saproti? Un te nav teikts, paņem savu lielu atslēgu. Nē, tev teikts, paņem atslēgu. Atslēdz debesis. Tā ir svētība. Es gribu būt uz šīs zemes, bet es nevaru bez tavas palīdzības. Man ir vajadzīgs arī tu un tu un tu un tu un ikatris man ir vajadzīgs. Un pirmām kārtām es tavu dzīvi gribu tev palīdzēt. Un kopā ar tevi varbūt vēl kādam. Es gribu būt, lai tu būtu devējs, lai tu būtu bagāts cilvēks. Es negribu, lai tu dzīvotu bailēs par rītdienu, lai tu baidītos, kas tev ar pensiju būs, kas tev būs ar kaut kādiem darbiem, vai tu varēsi uz darbu aiziet, vai tev būs veselība, vai kaut kas. Viņš tikai es gribu, lai tu esi bagāts veselībā, lai tu esi bagāts savās naudās, lai tu esi bagāts savā dvēselē, lai tu esi devējs, lai tev ir mana šī debesu dieva daba, lai tev ir, lai tu esi patiešā mans bērns. Ka tu esi devējis bez bailēm, jo bailes ir vēlna ticība uz šīs zemes. Tās ir viņa ticība. Bailes. Dieva ticība ir drosme. Ir drosme darīt citādāk. Kā citādāk? Pēc Dieva gribas. Jo viņš ir tēvs, nevis tiesnesis tikai. Viņš ir tēvs, kas mīl. Viņš ir tēvs, kas mīl. Un viņš grib. Vienalga, pat ja mēs esam vainīgi, viņš grib nostāties tev blakus, un viņš ir visu samaksājis, lai viss būtu citādāk. Un viņš katru reizi, kad tu gribēsi mainīties, viņš nostāsies tev blakus. Bet ir lietas, ko tikai cilvēks var izdarīt. Viņš augšā varbūt raud, bet tu neatslēdz durvis. Tas ir tāpatās, ka tu gribi savam bērnam palīdzēt, tu gribi parunāt ar viņu. Viņš nerunā ar tevi, viņš pagriež tev muguru, bet tu varētu viņam palīdzēt, jo tu mīli. Pat ja tie būs skarbi vārdi vai kaut kas, bet neviens nav, kas atslēdz durvis, neviens nav, kas runā ar tevi, neviens nav pagriež muguru tevi, ja? Tāpatās jūtās mūsu debes tēvs. Viņš gribētu mums palīdzēt, bet cik bieži mēs pagriežām muguru viņam. Šodien tev ir atslēgas rokā, tu esi dzirdējis vārdu, ka ir svētība, ja tu pakļaujies viņa vārdam. Pakļaujies šodien viņa vārdam, tāpēc, ka tu sāc ticēt tam. Tāpēc, ka tu sāc ticēt, ka Dievs patiešām var no debesīm savu lielo roku nolaist tev lejā, kā Malahijā teikts, un palīdzēt tev šo postītāju kukaini iznīcināt tavā dzīvē. Mums ir katrā namā kaut kāda postītāja kukaina. Tie varbūt arī vienkārši nepareiz lēmumi. Tie varbūt vienkārši nesapratni kaut kādu. Kaut kāda griba, kas nav pareiza. Tas pat nav tāds kaut kas, bet varbūt tā ir slimība. Tāpat tās kā šim Rockefelleram. Mēs nezinām. Jēzus vārdā tās mēs Tev pateicamies par šīm atslēgām. Katram mums viņas ir savādāk šīs atslēgas. Un mēs Tev pateicamies tās, ka Tu pieņēmi jebkādu. Tu pieņēmi Jēzu šo upuri no šīs sievietes, kur atdeva Tev pēdējās divas šīs te naudas zīmes, kas viņas dzīvē bija. Tu pieņēmi un Tu teici, ka viņa visvairāk ir ziedojis. Viegli ir ziedot no 190 miljardiem šos 100 miljonus. Bet tad, ja nav nekā gandrīz, ir grūti ziedot. Un Dievs redz šo atdalīšanas procesu, atdalīt priekš Dievu, atdalīt priekš viņa, kāpēc? Tāpēc, ka viņš grib, lai tev nebūtu bailes. Viņš grib tavā dzīvē ienākt. Tu atslēdz ne tikai debesis, tu faktiski atslēdz savu sirdi šodien. Tās ir atslēgas tavai sirdī, tās ir atslēgas, kas aizslēgs tev baiļu pilnās durvis. Šīs durvis, kas tev baida. Šī neziņa, kas tev baida, tu aizslēgs šīs durvis, un tu atslēgs durvis, pa kurām nāk tev palīdzība. Es tev pateicos, tās es tev slavēju.
Es Tev slavēju, Kungs, ka Tu mums esi devis šo noslēpumu, kas ir no pasaules pašiem sākumiem. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, un piedod, ka mums ar šīm pasaules bailēm, ka mēs daudzkārt neesam būt Tev paklausījuši, mēs esam kaut kādā veidā to nonicinājuši, esam neizpratuši, neesam godā turējuši, neesam darījuši to, Kungs, bet tu esi Tēvs, kas atkal un atkal saviem bērniem Tu liec piecelties, Tu atkal ieliec mūsu drosmes sirdī, Tu atkal ieliec jaunu ticības. Mēs Tev pateicamies par šo pirmo nedēļas dienu, kad mēs drīkstam Tev kapus pēc sariem laikiem pienest Tev upurs, šo augšām celšanās pateicības upuri, ka mēs Tev pateicamies šodien, Kungs, ar šiem upuriem mēs Tev pateicamies, ka Tu mums esi devis iespēju augšām celties no savas dzīves nedienām šeit jau uz zemes, un ka vienu dienu mēs būsim kopā ar Tevi. Mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies, ka Tu esi mīlošs Tēvs. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka Tu mūs brīdini īstā laikā. Mēs Tev pateicamies, mēs Tev slavējam, un mēs pienesam Tev šos upurus. Mēs pienesam šo upuri, kas atslēdz debesis pēc manas dzīves. Mēs Tev nesam Tavā priekšā šodien savas sāpes. Mēs esam Tavā priekšā, Kungs, šodien savas slimības. Bailes no kaut kādām dienām, kas mums nāk priekšā. Jēzus vārdā, Kungs, mēs atslēdzam debesis. Un es ticu, Tēvs, ka Tava roka patreiz nolaižās pie katra, kas nopietni šodien domā, kas ir šajā bērna ticībā un atnāca, ka Tu palīdzi. Tu palīdzi, Kungs, mēs Tev pateicamies, ka Tava roka nav par īsu, ka ne cilvēku rokas mūs dziedē, bet, Kungs, Tu mūs dziedē. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka Tu mums šodien, šajā rītā dāvā brīvību no kaut kādām nedienām, ka Tu mums dāvā brīvību uz jauniem ienākumiem, uz jaunām kaut kādām lietām mūsu dzīvē, ka Tu mums ved ārā no parādiem, lai šis upurs Jēzus vārdā sagrauj parādu. Nastas Jēzus vārdā, lai pārdabiskā kārtā atnāk kaut kādas idejas, saprašana, Kungs, kā var tikt ārā no šīm lietām, kā var tikt ārā, lai atnāk šī pareizā attieksme Jēzus vārdā, nevis pukstēšana, nevis nosodīšana, nevis kaut kāda vainas apziņa, bet Jēzus Kristus vārdā jauns ceļš, jo es esmu jauns radījums Jēzu Kristu, un šis postītāja kukājums tiks iznīcināts. Jēzus vārdā, jo es šodien uz šo upuri, es lieku uz šo svādu, šo ticību, Kungs, ka Tu patiešām esi teicis patiesību Malahijas grāmatā, un ka šis rijēja kukājums, ka viņš apklusīs, viņš pazudīs, viņš tiek iznīcināts Jēzus vārdā ar maniem upuriem, viņš tiek apklusināts šeit uz šīs zemes. Man atnāks īpašas idejas, īpašas saprašana, uzsāk varbūt savu biznesu, man atnāks īpašas saprašana Jēzus vārdā, kā atdot šos kredītus, man atnāks īpaša lieta manā dzīvē, Jēzus vārdā īpaši cilvēki, Kungs, kas apstādinās šo nabadzības nastu Jēzus vārdā, Jēzus Kristus vārdā, es nepārpūlēšos, man nebūs jāstrādā tā, ka es nezinu rīt, ne vakar, ka man nav laika atdalīt laiku priekš Tevis, nē, es sākšu ar to, ka es atdalīšu laiku priekš Tevis, un manā dzīvē viss mainīsies, jo atnāks miers, atnāks lietas no debesīm, ja es sākšu dzirdēt Tevi. Kungs, es negribu kā Salmanas dzīves beigās pateikt, tā bija niecība. Dzīties pēc bagātības bija niecība. Jēzus vārdā, Kungs, es negribu būt niecīgs uz šīs zemes. Es esmu Dieva meita un Dieva dēls. Es gribu, lai manā dzīvē viss mainās, lai debesis ienāk manā dzīvē jau šodien. Es Tev pateicos, Tēvs. Es Tev slavēju šodien ar šo upuri savās rokās. Šīs ir atslēgas. Es veru vaļā savās sirdī tagad debesis, lai manas sirds, lai manas prāts, lai mana dvēseles savienojas, Kungs, ar Tevi. Kungs, kas esmu Tevis vadīts, nebaiļu vadīts, jo tie būs nepareizi lēmi manā dzīvē. Tie būs nepareizi ceļi manā dzīvē. Kungs, es gribu, Kungs, ieiet šajā drosmē. Kungs, ticības drosmē es gribu ieiet. Jēzus vārdā, un es nāku šodien pie Tevis. Es lieku šo upuri, Kungs, Jēzus vārdā visas savas nedienas, visas savas problēmas, visi, ko es nevaru atrisināt. Kungs, un arī prieku es lieku, arī pateicības lieku šo upuri. Kungs, es Tev pateicos, ka es varu dzirdēt pa šo fenomenu, ka es varu dzirdēt, Kungs, šo lietu, ka manās rokās ir atslēga. Kungs, kaut arī visa pasaule runā savādāk, kaut arī visa pasaule domā citādāk, kaut arī visa pasaule dara citādāk. Kungs, es Tev pateicos, ka Tev ir piemēri, Kungs, ka Tev ir vārds, ka Tu joprojām runā, Kungs, ka Tev ir savas šīs vēstniecības. Mēs pateicamies Tev, Kungs, par draudzēm, kas ir Kristus miesa. Mana draudze ir Kristus miesa, un es esmu šeit Kristus miesā. Kungs, un es Tev pateicos, mans Dievs, ka Tu mani ved tuvāk Dievam.
Tēvam, es Tev pateicos, ka es kopā ar Kristus miesu, ar draudzi, ar šo vārdu, ar patiesības vārdu, drosmīgi tuvojos Tavām debesīm. Es Tev pateicos, Kungs, ka Tu man Tev dzīvību, ne nāvi. Es Tev pateicos, Tēvs, un es pieņemu to šodien, lai Jēzus Kristus vārdā visās dzīves jomās, vai tā ir dziedināšana, vai tā ir kaut kāds finansiālas grūtības, bet tās ir kaut kāds attiecību grūtības. Jēzus Kristus vārdā, mēs šodien, Kungs, atraisam Tavu vārdu, mēs pasludinām dzīvības gars no četriem vējiem, ieej šai sausajos kaulos, šai mirušajā vietā, ieej Jēzus vārdā, tur, kur nekas nebija, tur, kur visi teica, ka nekas nebūs. Jēzus Kristus vārdā, Tavs dzīvības gars ieiet caur šīm atvērtām debesīm, jo es šodien rokā turu savas atslēgas, es atveru debesis virs šīs vietas, Jēzus vārdā, virs savas dzīves. Jēzus vārdā, lai notiek Tev brīnumu manā dzīvē. Es gaidu šos brīnumus Jēzus vārdā. Es viņus gaidu šos brīnumus, es gaidu šo svētības lietu. Es ticu Tam, un es nākšu pa Tiem altāriem, un es ticēšu. Un Kungs, un pēc manas neatlādības atnāks viss tas, ko Tu soli savā vārdā. Es gribu būt gudrāks Tavā vārdā. Es gribu šos apsolījumus dzirdēt, jo es savādāk nezinu savu mantojumu. Es nezinu, ko Tu man esi apsolījis. Kungs, lai Tavs vārds atklājas man. Kungs, lai Jēzus Kristus vārdā caur šīm atslēgām šodien atveras Dieva vārds, ka es augstu viņu, ka es meklēju viņu katru dienu, jo tā ir maize man, tā ir gudrība katru dienu. Es Tev pateicu, es Tēvs, es Tev slavēju. Es Tev slavēju par Tavu vārdu, kas neapkust 2000 gadus, pat vairāk 1000 gadus. Es Tev pateicu, es Tev slavēju. Kungs, ka Tu atver manam prātam to. Es Tev pateicu, ka Tu vadi manas domas. Es Tev pateicu, Tēvs, ka Tu dziedē mūs. Es Tev pateicos, Kungs, ka mēs nevaram redzēt daudzas dziedināšanas. Es Tev pateicos. Es Tev slavēju. Es Tev slavēju. Es esmu pats ar šīs atslēgas par Tavām debesīm. Un es atveru viņas. Šīs debesis priekš sevis. Šīs debesis priekš sevis. Un tiem, kas man apkārt. Priekš šīs pilsētas. Priekš šīs pilsētas es atveru. Priekš savas zemes es atveru. Es Tev pateicos, Kungs. Halleluja. Amen. Amen. Es gribētu, lai es kaut ko dziedu, tu nā. Mēs katrs nāksim, ziedosim, bet esi tajā, pa ko tu lūdzi. Esi tajā, ko tu lūdzi. Kamēr tu atnāci šeit un iemet to. Nedomā, nepļāpā neko citu. Centies palikt tajā.